Jā, labrīt visiem. Tātad mans vārds Inesē. Man tēma ir par, tieši par finansējumu jautājumiem un tieši, kas jāņem vērā attīstītājiem, ņemot vērā bankas finansējumu būvniecībai. Šī prezentācija pārsvarā balstīta uz mūsu pieredzi, ko mēs esam ieguvuši pārstāvot finansētājus, kā arī attīstītājs no otras puses. Tā kā šī webināra sauklis ir vārdu par Covid, tad šīs prezentācijas sauklis būs finansējis, ja projām ir pieejams. Un šeit esmu izvilkusi dažus no virsrakstiem portālos šajā gadā par piešķirtajiem finansējumiem. Pirmie divi ir viena no lielākajiem, pēdējais ir viens no pēdējiem, ka var redzēt, ka tas ir bijis tikai nesen. Bet neapšaubāmi šādi finansēšanas darījumi notiek, viņi ir. Daļa no viņiem, protams, nav publiski, jo pārsvarā klientu un bankas attiecības ir konfidenciāls, un šāda informācija tiek publicēta tikai un vienīgi ar klientu piekrišanu. Man lūdzu tad nākošo slaidu. Jā, tad sākšu ar to, kad ko mēs redzam tirgu, neskatoties par standarta finansēšanas lietām kā tādam. Pirmais ir tas, kad ir ļoti populāri kļuvuši tā saucamie ESG projekti, kas ir vide, sociālā un korporatīvās pārvaldības projekti un attiecībā uz nekustamā īpašuma ir tā saucamie zaļie projekti. Iepriekšējā slaidē, kur bija minēts par projektu Verde, viņš arī tiek pasniegts par to, ka tas ir videi draudzīgs darījumu centra kompleks. Un šeit tieši ir finansējumi, viens no finansējuma piešķirēm, viena no starptautiskām finanšu institūcijām Eiropas Investīciju banka. Un par šādiem te projektiem vismaz ir ļoti liela interese. Tirgu vēl redzam, kad joprojām attiecībā uz lieliem projektiem interesi izrāda arī ārvalstu bankas, ne Latvijas bankas. Redzam arī, kad sāk iesaistīties arī NVS valstu bankas, jo īpaši Krievijas. Tā kā šis ir attīstības projekts, tad, kā parasti, tad finansējumu pilnā apmērā parasti bankas nepiešķir, ir nepieciešams arī papildus finansējums, tas ir vai nāk no pašā attīstītāja, vai arī tiek piesaistīts papildus finansējums, ko mēs saucam par mezanīnu finansējumu. Un mēs redzam situācijas, kad šo te finansējumu piesaist nevis kā kredīta veidā, bet kā obligācijas, un diezgan bieži šīs obligācijas tā saucamās slēgtā veida, kad nopērk viņas vai nu viens kreditors, vai arī noteikti daži tikai daži kreditori. Un redzam arī, ka kā kreditori iesaistās ne tikai bankas, bet arī fondi, un diezgan bieži viņi arī nopērk šīs obligācijas. Parādās arī jauns veids finansējuma piešķiršanai, šīs ir šīs nekustamo īpašumu pūļu finansējuma platformas. Mēs redzam, ka jau dažās platformās parādās arī Latvijas projekti, un tad vienkārši tā kā šis ir jauns, redzēsim, kā tas iestālāk. Bet jebkurā gadījumā, uz ko es gribētu vērst uzmanību, attiecībā uz šiem papildus finansējuma avotiem, bankām, kā mēs saucam senior lenderiem, senior aizdevējiem, viņiem ir interesi par šiem papildus finansējuma avotiem, viņiem ir būtiski, kas tie tādi ir, un ja ir kādas šaubas par riskiem saistībā ar tiem, kā arī ar reputāciju, sankciju, AML riskiem, ja noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizēšanas riskiem, tad bankas var atteikties izsniegt savu finansējumu. Tad lūdzu nākošo slaidu. Tātad mazliet par pamatprincipiem, kurus mēs redzam, kas ir jāņem vērā, lai šis finansējuma darījums būtu sekmīgs. Un šeit mēs runājam nevis tikai par līgumu noslēgšanu, bet arī par visu darījumu, kā tādu noslēdz finansējumu, pēc noslēdz finansēšanas līgums, un pēc tam ir brīdis, kad tiek sniegt pieprasījumu, lai saņemtu šo naudu, un tad tiek attiecīgā būvu uzbūvēt. Pirmais ir, jā, kreditēšana ir riska darījums, bet šie te finansēšanas attīstības projekti ir tā saucamie projektu finansēšana, un tas nozīmē to, ka bankas pamata flūsma ir balstīta uz šo projektu, jo attīstītājs parasti šādam projektam dibina tā saucamo SPV, mērķsabiedrību, tas nozīmē, ka tā ir sabiedrība, kurai būtībā pieder tikai šis projekts. Un tas nozīmē, ka bankas vērtēs šo projektu, jo aizdevuma atmaksa būs balstīta uz šo projektu naudas plūsumu. Līdz ar to plāns, ko iesniedz bankai, komercdarbības plāns, viņam ir jābūt reālam, patiesam un izpildāmam. Būtiski bankai, protams, ir arī atkal šī AML riski, sankcija risku, un šeit es nerunāju tikai par pašu attīstītāju, es runāju par visu projektu kopumā. Tie paši papildus finansētāji, kam ir plānots konkrētais projekts, piemēram, ja tas ir tirdzniecības centrs, tad bankām ir svarīgi arī, kas ir nomnieki. Ja, piemēram, tā ir dzīvo
dzīvojamā māja ar dzīvokļu īpašumiem, kas ir potenciālie pircēji, kā viņi iegādāsies. Piemēram, mēs esam redzējuši situācijas, ka bankas nav sevišķi apmierināts par to, ka potenciālie pircēji ir, piemēram, no Krievijas, kur lielākoties iegādājas skaidrā, nekustamās īpašumas iegādājas izmantojot skaidro naudu. Tā kā tas aspekts arī ir jāņem vērā. Ko mēs vēl esam redzējuši, ka sekmīgai darījuma, finansēšanas darījumam būtisks ir profesionāls bankas darījuma vadītājs, kurš, protams, no vienas puses pārstāv banka intereses, un tas ir saprotam, bet no otras puses viņš ir vērsts uz projektu, viņš ir komerciāli domājošs, viņš ir ieinteresēts projekta sekmīgā īstenošanā, un papildus arī bankas jurists, kurš, protams, saprot darījumu, kurš, jo viņš ir tas, kas izstrādās šos noteikumus specifiskos, un kurš attiecīgi arī iekļaus šos specifiskos darījumu noteikumus finansēšanas līgumos. No savas puses mēs gribam teikt uzslavs Latvijas bankām, ka pārsvarā darījumu vadītāji, korporatīvo darījumu vadītāji, kur strādā ar šiem lieliem finansēšanas projektiem, viņi ir profesionāli. Un mums pieredze ir bijuši ļoti sekmīgi lielākoties. Tajā pašā laikā principu, kā attīstītājs savu projektu zina vislabāk, neviens nav atcēlis, viņš šo projektu zina vislabāk, un viņam ir jāsniedz, jāinformē banka par visu projektu, par visām niansēm, un arī, ja ir kaut kādas problēmas, tad attiecīgi uzreiz ir jāinformē banka, lai var visu lai tās var uzreiz risināt pēc iespējas ātrāk. Jo banka tās lietas pa lielākoties nezin, tas ir attīstītājs, kurš to visu stāsta, kurš to visu pasniedz, un, un viņam jābūt pārliecinātam, ka banka šo viņa ziņu ir sapratusi pareizi. Tā, tad lūdzu nākošo slaidu. Tagad mazliet par pamatprincipiem, kas ir juridiski. Šeit, kas ir galvenais, jāvērtē, ka finansēšanas līgums viņš nav atrauts no visiem pārējiem būvniecības projektu līgumiem. Un pirmais, protams, tas ir būvniecības līgums. Bankai, protams, interesē arī, kas ir būvnieks. Viņa nevēlēs, viņas interesē, ka būvnieks ir ar labu reputāciju, ka viņš izpildīs, ka viņš īstenos projektu, uzbūvēs tā, kā tas tam ir jābūt. Šeit ir tas jāņem vērā arī tas, ko Jorens stāstīja par būvniecības nodrošinājumiem, kur, piemēram, ir šās pas garantijas un apdrošināšana, kur bankām ir interese, ka viņas galu galā ir tās, kas saņems to naudu, piemēram, no garantijas vai apdrošināšanas. Un kad šajā situācijā, piemēram, ja tie ir ICC noteikumi, par kuriem Jorens runāja, tad šeit jāņem vērā to, ka ICC noteikumos ir runāts, ka garantijas, ja viņas tiek nocidētas, tad ir nepieciešams garantijas devēja piekrišana, kas ir mazliet savādāk nekā mūsu civilikumā noteiktā cesija. Līdz ar to, ja tas jau tiek paredzēts būvniecības līgumā, paredzot, ka bankai būs interese par šīm garantijām, tad pēc tam tālāk nav, vairs nav nepieciešams iet atkārtot pie būvnieka, kuram pēc tam ir jāiet pie savas bankas, un tad ir jāsaņem piekrišana vai vēl jāmaina garantija. Arī par apdrošināšanu lietas ir jāizrunā, jo, piemēram, tā visu risku apdrošināšana, construction all risks, arī būvniekam ir interesi par šo apdrošināšanu, arī bankai ir interesi par šo apdrošināšanu, tad ir jautājums, kurš saņem šo atlīdzību un pie kādiem nosacījumiem. Būtiski ir arī bankām interesi arī par nomniekiem, viņiem ir interesi redzēt, kādi nomas līguma projekti, lielo noslēgtie nomas līguma lieliem nomniekiem, un viņiem, lai nomas līgumos noteiktie noteikumi kaut kādā veidā neapdraudētu bankas pozīcijas, viņu nodrošinājums. Viņiem ir, piemēram, būtiski, viņi vērtē, piemēram, kas ir tie paši servitūti, kādi tie ir, viņi vērtē arī, piemēram, vai kādas nomas līgumus tad var ierakstīt zemesgrāmatā, jo standartā, piemēram, mazus nomniekus bankas nekad nepiekritīs, ka viņi tiek ierakstīti zemesgrāmatā. Tas pats, piemēram, arī runājot par pircējiem, ja tai ir dzīvojamās mājas kādas, tad ir tie pirkuma līguma noteikumi, lai viņi neapdraudētu bankas intereses. Parasti šie, protams, attīstības projekti, viņi ir lieli, viņi ir pa lielām naudas summām, un tāpēc bankas, lai mazinātu savus riskus, vairāk diezgan bieži vienu aizdevumu izsniedz vairākas bankas. Tas ir vai nu sindikāts pie lielākiem, mazākiem, mēs viņus saucam par club loaniem, ka būtībā ir vairākas bankas, kas izsniedz vienu aizdevumu, katrai bankai ir sava aizdevuma daļa, bet diezgan bieži ir tā, ka, ja ir viens aizdevums un apakšā ir vairākas bankas, tad viena ir tā saucamā aģenta banka, kas ir tā koordinējušo banka, kas nodrošina šo saziņu aizņēmēju. Tomēr, jebkurā gadījumā, piemēram, ja ir kaut kāda līguma grozījuma, tas nenozīmē, ka pietiek tikai vienīga ar aģenta bankas piekrišanu. Ja vien nav pilnvaru, bet mēs parasti šādas pilnvaras nav, tad ir nepieciešama
paraksts no visām iesaistītajām bankām. Ko tas nozīmē praktiski? Tas praktiski nozīmē to, ka bankas katra par sevi, viņai katrai ir sava prakse, katrai ir sava, kā viņa strādā, jo īpaši tas ir būtiski, ja ir iesaistīta, piemēram, ārvalstu banka, kā viena no bankām, līdz ar to viņam pašam vajag mazliet vairāk laika, lai vienotos par vienotu pozīciju attiecībās kādiem noteiktiem punktiem. Līdz ar to tas varētu, šādas te līguma sarunas varētu prasīt vairāk laika. Mēs esam redzējuši arī tad, ja ir divi atsevišķi līgumi, kur katrai bankai ir savs līgums, bet tad šeit būtu mūsu ieteikums aizņēmējiem vērtēt, lai šie banku, abu banku atšķirīgie noteikumi, lai pamat principi, pamat pienākumi ir vienādi, lai nav tā, ka vienam pret vienu banku ir viens noteikums jāizpild pret otru otrs, un tad nav saprotams, kā tad tas ir izdarāms un pat apgrūtinoši, jo kurā gadījumā šiem noteikumiem jābūt pēc iespējas līdzīgiem. Lūdzu, nākošo slaidu. Jā, šeit es esmu iekļāvusi ļoti nesenu augstākās tiesas senāta nolēmumu atziņu. Tas ir saistīts ar to, ka mūsu līgumu sarunās diezgan bieži dzirdētas pozīcija, kad nu, mēs jau šo līgumu, ir līguma punkts, un tad, teiksim, mēs šo līgumu nepiemērosim, jo mēs jau rīkosimies saprātīgi, viss būs kārtībā un vienkārši parakstiet līgumu. Mēs no šīs te pozīcijas, no šādas argumentācijas, ierosināt pēc iespējas mazāk izvairīties, lai nav tādas šādas te argumentācijas, jo šis ir senāta nolēmums, kurš ir tieši pateicis, ka pusi noslēgušas līgumu, viņas ir uzņēmušās noteikts līguma noteikums, noteikts pienākums, un par kaut kādiem kļūdainām spekulācijām, kas bijis iepriekš, par kaut kādiem kļūdainiem pieņemiem, tie nav ņemami vērā. Un līdz ar to šajās situācijās, piemēram, pusēm varbūt katrai savādāk izpratni, ko nozīmē rīkoties saprātīgi, un ja, piemēram, tālāk strīds ir par to, tad šajā situācijā, mūsuprāt, ieturt prasību tiesā un argumentēt, ka, piemēram, viena no pusēm ir rīkojusies pretēji labai ticībai, tas nebūs vairs iespējams. Tad šāda prasība tiks noraidīta. Lūdzu, nākošo slaidu. Tā, un šeit mums līdz pastāstīšu mūsu novērums par aizdevumu līgumu, jeb kredītu līgumu. Mēs savā pusē viņas dalam šādi. Ir līguma noteikumi pirms saistību izpildes un saistību neizpildes noteikumi. Līguma noteikumi pirms saistību neizpildes, tie ir, piemēram, noteikumi, kas ir jāizpild līguma darbības laikā. Šie noteikumi, ja viņi, piemēram, viņi parasti ir standarta, šos noteikumus mēs ieteiktu izlasīt, izvērtēt, un ja viņi ir, piemēram, pretrunā konkrētajam projektam, vai viņi ir jāparedz mazliet savādāk, vai tur ir jāparedz vēl kaut kas papildus, tad mēs no savas puses ieteiktu šo izrunāt visu ar banku, un parasti mēs esam redzējuši, ka bankas ir saprotošas, viņi saprot konkrēto situāciju un ir veikti nepieciešamie grozījumi. Savukārt otra, kas ir saistība neizpildes noteikumi, tie būtībā ir saistība neizpildes gadījumi, tās ir situācijas, kad jāsāk realizēt ķīles. Šeit šos noteikumus viņus var precizēt kaut kādā mērā, bet bankas parasti no šiem noteikumiem neatkāpjas, tie ir noteikti, tās ir viņas saucamās sarkanās līnijas. Un tas ir arī saprotams, jo šī ir situācija, kad jau sākas saistība neizpildu un bankas pozīcijām šajā situācijā ir jābūt pēc ļoti stingrām, spēcīgām, lai tad, ja ir saistība neizpildu, viņi pēc iespējas ātrāk varētu pārņemt, izlietot konkrētos nodrošinājumus. Attīstības projektos pārsvarā ir tā, ka tiek noslēgts aizdevuma līgums, un tad ir diezgan liela virkne ar priekšnosacījumu, lai saņemtu aizdevumus, un līdz ar to diezgan bieži ir tā, ka tad, kad aizņēmējs jau iesniedz pieprasījumu, lai saņemtu kredītu, tas ir pagājis pietiekoši ilgs laiks. Līdz ar to mēs no savas puses iesakam jau slēdzot aizdevuma līgumu, izvērtēt šos priekšnosacījumus, lai viņi pēc iespējas skaidrāk visām pusēm saprotam, lai nerodas nekādas neskaidrības, jo tad, kad tiks notiks šī priekšnosacījuma izpilde, lai visiem ir skaidrs, ka tas ir izpildīts. Jo īpaši tas, piemēram, ir saistībā, piemēram, ar to, ka, piemēram, bankas finansē pret būvnieku rēķiniem, un tad ir banku prasība, kam ir jābūt izpildītām, un šeit ir ļoti būtiski pārbaudīt būvniecības līgumu, vai banku prasības par konkrētiem dokumentiem ir atbilstoši būvniecības līgumiem. Līdz ar to, vai tas, ko bankas prasa, ir praktiski reāli izpildāms.
No savas puses iesakām arī apskatīt aizņēmēju pienākumus, kas parasti ir kredītlīgumos sākumā standartā. Tie nav tikai tie paši līgumi, kas minēja tā saucamajā termšītā, kas ir sākotnējā bankas aizdevuma piedāvājums. Tie ir no mūsu puses ieteikums tos pārbaudīt, apstīties, vai viņi nav pretrunā konkrētam projektam, vai viņi ir darboties spējīgi, un ja tur ir kaut kas ir pretrunā, tad tas ir vienkārši uzreiz jārunā ar banku, lai vienāktos par noteikti par redakciju, kas ir pieņemam abām pusēm. Vēl ieteiktu apskatīties, kādas ir izmaksas, piemēram, šajā situācijā ieteiktu apskatīt, kādas varētu būt bankas prasījumi, ja, piemēram, tiek veikti grozījumi aizdevumlīgumā. Tas nav minēts aizdevumlīgumā parasti ir diezgan bieži atsaucas bankas cenrāžiem, cenrāži pieejami mājaslapā, ko bankas vienpusē var mainīt, bet šajā situācijā parasti, grozījuma maksa ir procents no aizdevuma summas. Tas, protams, šajos procentos ir lieli, praksē viņas prasa mazāk, un mēs pat esam redzējuši situācijas, kad ir atrunāti kādi principi konkrētajā aizdevuma līgumā, bet tas ir atkarīgs no bankas un konkrētā darījuma. Līdz ar to, protams, var runāt, bet nu, tur ir jāskatās, kāda ir bankas pozīcija. Atkarībā no tā, kāds ir projekts, ir vēlams arī izvērtēt, kādas ir bankas nosacījumi par pirmstermiņa atmaksas kārtību un kādas ir izmaksas. Jo šīs komisijas parasti arī ir procents no neatmaksātā summas, un ja, piemēram, ir plāns uzbūvēt konkrēto būvi, ēku, un drīz vien viņu pārdot, tad, protams, ir diezgan būtiski vērtēt, kāda ir tā pirmstermiņa atmaksas komisija, un diezgan bieži ir tā, ka, piemēram, bankas arī, ja, piemēram, finansēši, ja, piemēram, atmaksa ir no saviem līdzekļiem, tad tās komisijas ir lielākas, ja, piemēram, atmaksa ir no citas bankas, ja tā ir refinansēšana, tad tās komisija ir lielāka. Nākošo slaidu lūdzu. Šis ir pēdējais slaids, un šis ir par nodrošinājumiem. Kā jau minēju, šī ir projekta finansēšanas standartā, tā ir mērķsabiedrība, kas būtībā ir, kuras vienīgais īpašums ir pats projekts. Līdz ar to būtībā bankas šeit ņem visu attiecībā uz mērķsabiedrību, ko var ieķīlāt. Parasti tā ir hipotēka, parasti tā ir mans ķīla, parasti tā ir kapitāla daļa ķīla. Bankām ir arī interese par aizdevumiem, ko dod dalībnieki šim projektam. Tur ir parasti diezgan bieži bankas prasa subordināciju, dažreiz arī komerc ķīlu uz prasījumu tiesībām, dažreiz arī cesiju. Dažreiz retos gadījumos redzam arī galvojumus garantijas, bet kā arī Jorens minēja, ka tas ir 100% līguma jautājums banka, vērtējot konkrēto projektu, viņi var noteikt, kādi ir šie nodrošinājumi, tad ir jāvērtē, vai viņi ir pieņemi vai ne. Jā, papildus vēl pie šīs ieķīlāšanas, protams, parasti ir arī finanšu ķīlus bankas kontiem, kur tas arī ir viens no pamatnodrošinājumiem. No savas puses attiecībā uz nodrošinājumu līgumiem es ieteiktu pievērst uzmanību pienākumiem nodrošinājumu līgumos, jo parasti ir dzirdēts komentārs, kas tad tur ir tajos nodrošinājumu līgumos, tur jau nekas nav, mēs tur noreģistrējam, uzliekam ķīlu, pasakam, kā reģistrēt ķīlu un kā viņi tiks izlietot. Īsti tā tas nav, šajos nodrošinājumu līgumos ir arī pienākumi noteikti konkrētām nodrošinājumu devējiem, un jo īpaši tad ieteiktu apskatīties attiecībā uz nodrošinājumu devējiem, kas ir citas personas neaizņēmējs, piemēram, kapitāla daļu ķīlām dalībnieki. Jā, un tad šo arī izvērtēt, vai tas ir pieņemams vai nav, ja nav, tad runāt ar banku un vienoties par abām pusēm pieņemam risinājumu. Vēl uz ko vēlētos vērst uzmanību ir hipotēkas nodevu, kur arī kā Jorens minēja par šo mājasdarbu, ka šīs hipotēkas tās valsts nodevas ir augstas pēc griestiem, hipotēkai labi, tur nav 6%, te ir tikai 0,1%, bet 0,1% no aizdevuma arī liela summa. Labā ziņa ir tāda, ka ja, piemēram, ir vairāki nekustamie īpašumi, viens aizdevuma līgums apakšā, tad šī nodeva ir jāmaksā vienu reizi, nevis par katru aizdevu, nevis par katru nekustamo īpašumu atsevišķi. Mēs esam redzējuši, kad ir vēlme sadalīts aizdevums ar vēlmi mazināt šo te nodevu, bet esošajā situācijā pie Latvijas attīstības projektiem, kur pamata nodrošinājums ir šis nekustamais īpašums, īsti nezinām, vai tas varētu strādāt, jo tad bankām vajadzētu no otras puses piemērotu nodrošinājumu pietiekoši, kas nosaka šo atlikušo aizdevumu summu, un tad ir jāvērtē, vai tas vispār ir praktiski reāli izpildāms. Tas būtu no manas puses arī viss, kā arī Jorens minēja, ja ir kādi jautājumi, tad droši uzdodiet. Paldies jums!